Mērķtiecīgi paduras muižas atjaunošanai tās īpašnieks Jānis Lazdāns sāka pievērsties pirms 9 gadiem. Finansējumu atjaunošanai viņš piesaistīs no pasākumiem, dažādiem fondiem, arī vairākām pūļu finansēšanas platformām. Pirms 4 gadiem pūļu finansēšanas platformā Dartaņans tika savākt nepieciešamai 5000 eiro, lai restaurētu šīs te 4 kolonnas. Īpašnieks lēš, ka pa šiem gadiem atjaunošanā jau ieguldīts ap 250000 eiro, tomēr tas ir par maz, fragmentāri un par lēnu, lai īstenotu mērķi, kādēļ muižu iegādājies, ēku pilnībā restaurēt, aprīkot ar mūsdienu komunikācijām un te izveidot gardēžu viesnīcu. Iedvesmojoties no Francijas pieredzes, pūļu finansēšanas platformā Crowded Hero izveidota Latvijā muižu atjaunošanā vēl nebijusi iespēja ieguldot naudu, kļūt par tās līdzīpašnieku. Pirmajā kārtā minimālais mērķis ir 108000 eiro, kas paredzēti elektrības, apkuris, ūdensvada un kanalizācijas ierīkošanai. Vienas akcijas cena ir 215 eiro. Uzreiz nopērkot, jo šīs akcijas jau uzreiz dabūt iegūmu, nevis tikai gaidot tur vairāk gadus, apmēram, es domāju, 2027. Gadā sāka pirmās dividendes izmaksāt. Uzreiz dabūna atlaides uz muižas pasākumiem, dabūna atkarībā no akcijas skaita dabūna titulu, mums ir izstādāta trepe, jo vairāk viņš ir tā kā ieguldīs, citā pakāpē, viņam ir lielāks atlaides. Lai īstenot šo ieceru, izveidota akciju sabiedrība Paduras muiža ar trim līdzīpašniekiem – Jāni Lazdānu, Artūru Lapiņu un Lailu Uzuli. Crowded Hero atzīst, ka piesaista arī ārvalstu investorus. Šis projekts ar Lazdānu kungu un Paduras muižu ir unikāls arī mums pašiem, un mēs sapratām, ka tas neko daudz neatšķirās no cita veida ar šiem jaunu uzņēmumu ieguldījumiem, kas ir ļoti izplatīts pašlaik tur Eiropā, īpaši Amerikā un Anglijā. Tad mēs viņu uztaram kā jaunu uzņēmumu, kur lai ietu tālāk, ir nepieciešamas investīcijas. Latvijas piļu un muižu asociācijā atzīst, ka šī ir jauna pieeja muižu atjaunošanā, tāpēc akciju sabiedrības īpašniekiem tā ir vairāk jāskaidro. Daudz arī ir jautājuši par šo un sākotnēji ir bijuši piesardzīgi, grib izdibināt, kas tur visā slēpjās. Iespējams, šis ir tas modelis, kas nākotnē var tikt attīstīts arvien vairāk. Crowded Hero atzīst, ka tiek arī pārbaudīts, vai tiek ieguldīti legāli līdzekļi, vai ieguldītājs nav sankcionēta persona. Kampaņa ilgs līdz augusta vidum. Ja tiks sasniegts nepieciešamais minimālais mērķis, tad investori tiks reģistrēti kā muižas akcionāri. Ja ne, tad līdzekļi atgriezīsies pie naudas devējiem. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Skrundas televīzija.